Re, viss ēters ir te! Lai dotos tālāk, laiku pa laikam ir vajadzīga arī apstāšanās. Dziedātājai Aleksandrai Špicbergai un vīru vokālajai grupai ir tapis jauns video dziedājums Jēzus lūkšana ukraiņu valodā. Un dziedātāji šorīt ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, nu, svētku laiks, protams, jau klauvē pie durvīm, un tajā pašā laikā visi šie notikumi Ukrainā mēs redzam, ka ļoti izmaina arī mūziķu radošos plānus un droši vien arī sajūtas šajā laikā. Cik ļoti tas viss ir tevi ietekmējis? Šogad, protams, viss ir citādāk, un tai skaitā gatavošanās lieldienām ir citāda, jo... Es domāju, mums visiem un visā pasaulē domas, protams, ir pie tā, kas notiek Ukrainā. Un tad mums jau ir tradīcija uz lieldienām iedziedāt kādu dziedājumu. Un tad šogad mēs to meklējām tieši kā stiprinājumu domās par Ukrainu. Un dziedājumu melodija un vārdi ir ļoti vienkārši un ļoti skaisti. Un tad ik katrs var klausīties, dziedāt līdzi un tad arī... Tad piepildīsies tās kopīgās lūkšanas spēks, jo kopīgā lūkšanā ir milzīgs, milzīgs spēks. Jā, jo dziedātājiem tieši dziesma vēstījums ir tas, tās kā stiprināšu šobrīd. Kas ir dziesmas šīs lūkšanas tas pamatā stāsts? Tātad šī ir tāda kā pamat lūkšana. Latviski tas būtu Jēzus, Dieva dēls, lūd par mums. Un tātad šī, tad mēs viņu dziedam ukraiņu valodā, un tātad šajā dziesmā ir ļoti daudz variācijas šai lūkšanai, tādā ziņā, ka katrā dziedājumā, katrā melodijā tā tiek variēt mazliet savādāk. Un vispār ļoti interesanti, es domāju, ka šajā laikā mēs uzzinām ļoti daudz par Ukrainu, un Ukraina ir ļoti ticīga valsts. Viņā ir pat 34 tūkstoši draudžu. Un ļoti daudz ticīgu cilvēku, un viena no tām īpatnībām ir tāda, ka ir tāda grieķu katoļu draudze, kas ir ļoti specifiski tieši Ukrainā. Tā apvieno pareizticīgās un katoļu baznīcas tradīcijas. Un tad arī šo dziedājumu mēs atradām no ukraiņu klostera, tātad grieķu katoļu klostera, māsas Terēzes dziedājumu. Un arī šo dziedājumu mēs domājam, kur lai viņu ieraksta. Un mēs atradām, tātad arī Rīgā ir ukraiņu draudze, kas ir tieši grieķu katoļu baznīca. Un sirsnīgs sveiciens arī tēvam Romānam, kurš arī mūs ielaida un laipni uzņēma. Jā, mēs šajā brīdī noteikti arī gribam paklausīties fragmentiņu. Mēs redzam, ka tev līdzās ierakstā ir arī brīnišķīga vīra vokālā grupa. Šie puiši, šie vīri jau ir iepazīti iepriekš no citiem projektiem. Mēs jau kopā kādus divus gadus dziedam, kad vienmēr iedziedam kādus dziedājumus. Jā. Un tad šoreiz video filmē Kaspars Teilāns un Mārtiņš Naglis un skaņu ierakstīja Andris Ūzi. Kā, nu, plaša komanda, bet tāda iepazīta jau iepriekš. Tiešām ārkārtīgi skaists, tāds dziļu vēstījumu. Lai arī tuvojas jau lieldienu laiks, arī tā lielā piekdiena, tam arī pašas lieldienas. Kāds būtu tavs vēlējums mūsu skatītājiem? Jā, rītdien tad sākas lieldienu, brīvdienas, un noteikti visiem ir daudz darbi un ir daudz pasākumu, bet tiešām tas svarīgākais būtu patiešām apstāties un atcerēties, par ko ir šie svētki, un šie svētki ir par cerību. Un tas ir tas, ko es visiem mums novēlu. Ticam un paldies, paldies arī skaistu svētku tev. Jums arī. Tātad Aleksandra Špicberga šorīt pie mums.